Nu ko, šis, es domāju, ir tāds vērtīgs stāsts, velkot paralēles, arī skatoties katram uz jūsu pašu darbu, ka jūs neesat vienīgie, kur cenšas ētikas latiņu turēt pietiekami augstu. Nākamais stāsts, gan mums bija iecerēts sesijā, kas bija veltīta sadarbībai, taču dzīves korekciju dēļ mēs to dzirdēsim starp stāstiem par godprātību, bet būtu gan godīgi, gan prātīgi, ja mēs nepalaist garām stāstu ar nosaukumu vērtības kā pamats veiksmīgai nevalstisko organizāciju un publiskās pārvaldes sadarbībai. Un ir gods un prieks pie mums ar šo stāstu sagaidīt Rūtu Divantu, Ziedot LV vadītāju. Labdien, labdien kolēģi, labdien doma biedri, labdien visi tie, kuriem ir svarīga mūsu valsts, mūsu Latvija, mūsu cilvēku. Jūs esat viena no tiem, tāpēc jūs apsveicu 25 gadu jubilejā, tādā pamatīgā jubilejā. Mana uzstāšanās nosaukums vērtības kā pamats veiksmīgai sadarbībai starp NVO un publisko pārvaldi. Un es domāju, ja es kādu jūs uzsaukt uz skatuves un teiktu, izskaidrojiet nosaukumu, droši vien viegls nervos šoks būtu, jo patiesībā nosaukums ir tāds, kur mēs varam ielikt jebko. Kas tad ir NVO? Un, ziniet, nevalstiskās organizācijas. Un tad, kad ir studiju laikos un vēlāk pēc tam strādāju NVO centrā, tad radu sajūtos un bija ļoti grūti izskaidrot, ko es daru, ar ko es nodarbojos. Un es pieņemu, ka daļai no jums, tad, kad jūs aiziet uz klases biedru salidojumu un pasakat, es esmu no CFLA, un man darba vidi ir, ka viss sistēma ir ļoti līdzīga. Jo mēs savās ikdienas žargonos jūtamies labi, bet bieži vien mūsu līdzcilvēki īsti nezina, kas mēs esam un ko mēs darām. Tāpēc ir tik vērtīgi būt šeit. Es atvainojos, viņš tiem man mutē. Vērtības. Kāpēc tās ir vajadzības, kāpēc tās ir jādefinē, vai tāpēc, ka organizāciju teorijās ir teikts, ka ir jābūt vērtību definīcijai, vai tāpēc, ka jums to prasa Finanšu ministrija vai varbūt Eiropa. Vai tāpēc, ka tā visi dara. Es savu vadītāju pieredzē esmu sapratusi, ka vērtības ir ļoti būtisks un fundamentāls pamats katras iestādes organizācijas darbībai. Ja nav vērtība un mēs viņām nesakojam, tad mēs ilgtermiņā nedarbojamies. Un varbūt tieši tāpēc Ziedot LV ir noturējies 20 gadus, mēs esam jaunāki, jo mēs, gan es kā vadītāji, gan kolēģis vienmēr visus lēmumus balsta mūsu organizācijas vērtībās. Mums ir tā kā, nu, es teiktu, kā ceļazīmes, ka tu brauc, un pēkšņi tu nezini, ar kādu ātrumu jābrauc šanī ceļa posmā, un tad tu paskaties uz ceļazīmu, 90 brauc, vai uz kuru pusi ir mājas, vai uz kuru pusi ir skola, un tu paskaties navigācijā, un tu zini. Un tāpat arī ar vērtībām. Katru reizi, kad ir izaicinājums, ko un kā darīt, tad mēs atgriežamies pie vērtībām, tur ir tāda bilde. Kas būtu tā vērtība sadarbībai NVO, nevalstiskām organizācijām, ar publisko pārvaldi? Ietverot visas tās vērtības, kas arī ir jūsu organizācijas vērtībās un mūsu, es teiktu, ka tāds kopējais vienojošais ir sabiedriskais vai kopīgais labums. Kad mēs visas savas darbības, kuras mēs veicam, mēs izvērtējam caur prizmu, vai tas, kas ir labs man šī brīdī, ir arī labs visai kopējai sabiedrībai. Tā ir vērtība, ar kuru vienmēr var atskatīties un jāatbild uz šo jautājumu pozitīvi, tas skaidrs, ka mēs darām pareizi. Jo ilgtermiņā neviena privātas labums, mans personiskais labums, nevar pastāvēt, ja tas ir pretrunā ar kopējo un citu cilvēku labumu.
ja ilgstoši man varbūt ir labi, spēlu labi, mani bērti mācās ārzemēs, un es esmu nodrošināts, un man ir apkuras rēķina neuztrauc. Tad ilgtermi un lielai sabiedrības daļai ir grūti, tad pēc kāda laika arī man vairs nebūs ne tās apkuras, ne bērniem būs iespēja mācīties, piemēram, ārzemēs. Un to rāda vēstura. Paskatieties, kā bija 905. Gadā, kad dedzināja mūīžas. Mēs, latvieši, tāpēc, ka kopējais sabiedriskais labums visas, tautas sabiedrības labums bija aizmirsts, un mēs izgāzām, kā nu, vēl ne politiska nācija, bet kā tauta, kas dzīvoja šeit, savas dusmas uz tiem, kuriem personiskais labums bija daudz labāks nekā kopējais labums, un kurš bija uz citu cilvēku rēķinu. Tāpēc kopīgais labums ir kaut kas tāds, kas mūs kā sabiedrība, kā nācija, kā tautu arī ļaus izdzīvot un attīstīties. Jo mēs kā maz nācija nevaram atļauties, ka kādam ir grūti. Nu, lūk, un nevalstiskās organizācijas ir tās, kuras šinī jomā darbojās vienmēr pēc būtības. Ja mēs paskatāmies no ekonomiskā viedokļa, tad nevalstiskās organizācijas ir pa vidu starp valsts pārvaldi un biznesu. Darbojās tajā jomās un sniedz to pakalpojumus, kurus valsts pārvalde nenodrošina, jo tas nav raksturīgās funkcijas, piemēram, narkomānijas ārstēšana vai kāda cita lieta, kas nav interesanta biznesam. Jo biznesa vienīgā un pareizais mērķis ir peļņa. Savukārt, tur, kur nav peļņas, tur biznesam nav interesi. Un tieši tā, piemēram, ir radies rehabilitācijas centrs Poga, kura pacienti ir bērni ar īpašām vajadzībām, kuriem nav veselības apdrošināšanas, kuriem nav līdzekļus, lai nofinansētu savu rehabilitāciju, un nevienas privāta ārstniecības iestāde šāds pakalpojums tieši tāpēc nepiedāvā. Un tā ir niša, ko aizpilda sabiedrība, nevalsts organizācijas. No politiskā viedokļa nevalstiskās organizācijas ir tās, kuras darbojās starp politisko sistēmu, valsts pārvaldi un indivīdu. Mēs esam tie, kuri aiznes viena, divu, piecu, desmit cilvēku sāpi, rūpes, problēmas valsts pārvaldei un likumdevējam. Jo skaidrs, ka viens indivīds nevar aiziet ar savu problēmu, viens varbūt var, bet katrs simts indivīdi nevar aiziet pie deputātu un izstāstīt, ka nav kāds konkrēts pakalpojums, bet nevalstiskās organizācijas, kur ir starpnieki, kur apvienotos cilvēks, kuriem ir līdzīgas problēmas, viņi kā tilts, kas savieno šo te sabiedrību ar politisko pārvaldi. Tā arī ir laba ziņa no politiskā viedokļa, ja cilvēki darbojās nevalstiskās organizācijas, jo šie cilvēki, kā rāda pētījumi, ir daudz noturīgāki pret populismu, pret autoritārismu, daudz kritiskāk izvērtē politisko partiju piedāvājumus un daudz, teiksim, apzinīgāk vēlē. Un trešā lieta, kas te NVO arī no sociālā viedokļa ir tāds kā nu, saiknes starp ģimeni, individu un plašāku sabiedrību. Nevalstiskās organizācijās cilvēki dabū savu socializācijas vajadzību, pieredzi, viņi biedrojās, īpaši seniori, kuri ir vientuļi, iet uz saviem pulciņiem un spēj sociāli, aktīvi dzīvot un nejusties vientuļi. Tā kā nevalstiskās organizācijas tādā ziņā ir labs partneris, balstoties uz kopīgām vērtībām, lai sasniegtu ar publisko pārvaldi mūsu kopējos mērķus. Es jūs pastāstīšu kādu stāstu nobeigumā, kur iespējams jūs to mani dzirdējuši, iespējams nē, bet to ir dzirdējuši pilnīgi vismaz darbinieki Ziedot LV un arī rehabilitācijas centrā Poga, jo tas izsaka to, kā mēs sagaidām, kā katrs darbosies kopējam labumam.
un šo stāstu man izstāstīja pirms daudziem gadiem grāmatvedienā mūsu kolektīvu saliedēšanas pasākumā, un tas ir kļūst mums tāds labs vadmotīvs jauniem darbiniekiem ienākot kolektīvā. Nu, lūk, reize dzīvoja kāds vīrs, kurš bija ļoti labs namdaris. Viņš cēla mājas, un viņa mājas bija ļoti lielā cieņā. Viņš būvēja kvalitatīvi, viņš būvēja ātri, un darba devējs ar viņu ļoti lepojās. Viņš bija cītīgs strādnieks. Bet, diemžēl, viņš bija pametis novērtā savu ģimeni, jo viņam nebija laika. Viņa sieva kļuva īgna un neapmierināta. Viņa paša māja bija aizlaista, un viņa bērni dzīvoja savā vaļā. Un vīrs saprata, ka viņš kaut ko dzīvē grib mainīt, un aizgāja pie savu priekšnieci un teica, es gribu ko mainīt, es iešu prom no darba un pievērsīšos tikai un vienīgi savai ģimenei, savam personiskam labumam. Priekšnieks bija ļoti saskumis, jo šis vīrs bija viņa labā roka, un viņš teica, labi, ar smagu sirdi es tevi palaidīšu, bet izdari lūdzu vienu pēdējo darbu, uzcel vēl vienu māju. Un vīrs saprata, ka savādāk viņš vaļā netiks un piekrīt šai lietai mājas būvniecībai. Bet šīta vīra, namnieka, sirds vairs nebija pie darba. Viņš izvēlējās vislētākos materiālus, viņš strādāja pavirši, māja iznāca šķība, neglīte un energo neefektīva. Kad noliktais darbs bija izdarīts, priekšnieks pasauca vīru pie sevis un teica, tu man esi kalpojis ļoti labu laiku, tu esi bijis izcils darbinieks, un es tev kā atlīdzību gribu ko iedot. Un viņš iedeva šim vīram viņa paša pēdējās celtās mājas atslēgas. Nu, un tad lūk, darbosimies tā, kā vienmēr mēs darbotos kopējam labumam, jo tad, kad mēs darām labu darbu, tas atnāk atpakaļ gan mums pašiem, gan mūsu ģimenē. Paldies!